What's going on? I just don't want to go out tonight. You sure you don't want to come? I'm good. Go, go have fun. Pamēģinām mēs arī kaut ko tādu. Ko? Nē, prakses? Janā, ar mums notiks kaut kas līdzīgs kā filma. Jā, protams. Dzīvē tādas lietas nenotiek. Kaut gan tev taisnība, mēs sen neko kopā aizraujoši neesam darījuši. Bet Janu, kas noiet greizi, ko tad? Reči samana. Es visu sagādāšu un tiekamies rīt. Varbūt labāk nevajag? Tiekamies rīt. If you can hear us, Debbie, I miss you. Mutandemes nobis exitare. Mutandemes nobis exitare. Mutandemes nobis exitare. Vai ar mums šeit kāds ir? Kurš tas bija? Tu? Kas tu esi? Draugs. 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 Draugs? Kāds draugs? Ko tu šeit dari? Miris? Miris. Kas ir Miris? Haha, ļoti smieklīgi. Divreiz pēc kārtas tu mums nenobiedēsi. Es nebiju, es nebiju. Nebija viņš. Kurš tā tas bija? Kas notiek? Dinamies no šīs prom. Es taču teicu, ka nevajag neko tādu darīt. Nomierinieks, Alex, viss ir izskaidrojums. Durvs ir slēgts, jo mēs par ilgu aizsēdējāmies un sveces notas, tāpēc, ka caurvēši. Caurvēši, jā, caurvēši. Jā, bet kā tu izskaidrosi to, kā viņas atkal iedegās? Es taču nezinu. Es taču teicu, ka nevajadzēja neko tādu darīt, bet jūs kā vienmēr mani nedzirdāt. Viss, beidziet, nav vienīgā izēja. Ko mēs darīsim, jo tu darīs mūs ciet? Neuztraucies, tu vienmēr ir vaļā. Kāpēc mēs apstājamies? Kāpēc mēs apstājamies? Pasaki taču! Ko, kurš tu vari pateikt? Valds prāvis, Alis aizverīja. Kas tas ir? Gaņo nekas, turpinam iet. Es nekur neiešu, kamēr es neuzināšu, kas tā par skaļu. Dievs, labi, es aiziešu pārbaudīt. Varat nākt šurp. David! David! Kur viņš pazuda? David! Tā kā tev ir
mans. Kas? Tas būs kārtībā. Kas apgālu ārprāts? Kas apgālu ārprāts? Vādēk zītāj monīju! Vādēk zītāj monīju! Vādēk zītāj monīju! Viss.